Oi, loģistikas speciālists, tas ir universāls cilvēks. Tas, kas koordinē dažādu preču pieejamību konkrētos punktos. Es iedomājos, ka viņš ir noliktavā un vienkārši braukā ar mašīnītēm starp rindām un lasa kopā pasūtījumu. Lasa Exceli, runā pa telefonu. Tev visu laiku ir jābūt, jāsaprot tas, ko tu dari. Tiem, kam patīk runāt pa telefonu, bet nepatīk runāt dzīvē? Es domāju, ka loģistikas speciālistam tā priekšrocība varētu būt tā, ka viņam ir skaidrs savu darbu pienākumu, viņam vienkārši nekas nemainās. Šodien man ir mests diezgan nopietns izaicinājums – strādāt loģistikā. Un atzīšos, ka loģistika man ir diezgan sveša tēma, bet vienmēr ir ko pateikt. Un arī par loģistiku man ir ko pateikt. Jo, manuprāt, loģistika nozīmē ātrumu un precizitāti. Un es esmu savā laikā piedalījies orientēšanās sacensībās, tā kā tam nevajadzētu būt problēmai. Un tāpat es esmu dzirdējis, ka loģistikā strādājošajiem ir iespēja izvēlēties laiku, kad labāk strādāt, kad tas ir piemērotāks. Labrīt, Andri! Labrīt! Es esmu gatavs strādāt, bet pirms tam man ir jautājums par manu apģērbu. Jo, nu, pirms tam bija dzeltens, un tagad es esmu zils. Kāpēc es esmu zils šodien? Mums IKEA ir viss sadalīts divās formās. Zils, tā ir loģistikas forma, un sales, tā ir dzeltenā forma. Tad šodien mans uzdevums būs loģistika. Jā. Un loģika nav man stiprāvus. OK. Tātad skaidrs. Skatīsimies, ko var izstāstīt. Jā. Princips ir tā, ka jaunais darbinieks ēno jau pieredzējušo darbinieku. To es diezgan labi māku. To es varētu šodien izdīt. Bet tās ir divas, trīs dienas. Jā. Darbiniekam jābūt ir gatavam. Jā. Nu, bet kas tad ir tie darba procesi, ko viņš loģistikā ēno, ko viņš mācās? Sākotnēji šodien būtu tā kā pikošana, vai saucamā preču komplektēšana. Jā. Lai es strādātu ar noliktavas iekārtām, ir jāiziet speciālas apmācības. Kas ir noliktavas iekārtas? Noliktavas iekārtas ir pacēlāji, kas ceļ augšā braucamie visādi dažāda veida. Es gribu pabraukt ar tādiem? Varēs, jā. Bet sākotnēji ir jāiziet apmācības. Bet no sākuma nokārtot tiesības, jā. Es saprotu, ka tai drošība ir milzīga nozīme, jo visādas apauses savā dzīvē esmu milzis, bet šāda apava man nekad nav bijuši. Jā, vai zini, kāpēc tādi? Ne, nu viņi ir cieti. Jā. Es nezinu, ērti droši vien tāpēc. Jā, nu, principā tā būtība ir tas, ka priekšā ir, tur ir metāls, lai tu nevarētu sabojāt savus nu, magus. Un pagāt to dākušo var nocelt no turienes ar to mašīnīti. Jā, protams. Es pēc tam droši vien pieejas pie tehnikas, tad es to parādīšu. Un parādīs. Jā. Un iedos izmēģināt. Nu, nevarēs. Nevarēs. Šobrīd mēs esam atnākuši uz informācijas centram. Jā. Šeit katru rītu tiek apziņots, kurš ir tās dienas veikala vadītājs. Labrīt, dāmas un kungi! Esiet sveicināti IKEA ģimene. Šodien jūsu maiņas vadītāja būs Agnese Bēma. Savukārt, mans vārds ir Oskars Lepers un es šodien jums maisīšos pa kājām, jo mēs filmējam raidījumu Oskars ēno IKEA. Lai jums izdevusies dienu. Tiekamies! Tagad es varu izdarīt kaut ko tādu, ko es parasti nevaru izdarīt. Tikai IKEA darbiniekiem. Oskars, IKEA darbinieks. Šodien loģistikā. Tad ar šādiem mēs komplektējam pasūtījumus. Jo kādam tas jāizdara, vai ne? Kādam jāsavāc? Nu, kādam jāsavāc ir, jā. Kādam tas ir jāsavāc. Un tas ir cilvēks. Tu būs gultas rāmis. Gultas rāmis? Jā. Kāds sev gultu pērk? Jā. Jā, šī, piemēram, trešā rinda. Tā ir trešā. Tad tas ir tur tālu. Tad ejam tālāk, jā. Te mums ir septītā. Nu, te tūlīt jau arī būs. Jā, tad mēs skanējam preču bārkodu. Tā,
Tas ir šito? Nē, uz preces tieši. Uz šejienas? Jā. Labi. Atpiežam dzeltenos. Jā. Drīkst iesaisties? Droši. Jā. Droši. Ko bez tās apīkstējās? Vēl neko neizdarīt. Lai citas nebūtu, tas arī ir viss, ko tu šodien var parādīt. Nu, nebūs, nopietni. Nu, nebūs. Nu, nopietni. Nu, nebūs. Nu, nebūs. Un visur, kur ir rakstīts bīstam nekāpt iekšā, tur visur Andreses klāt. Jā, jā, tā mazliet sāks uztrauktas, bet nu, pie tehnikas klāt, jā. Jā, šeit mēs esam vietā, kur mēs nu, kartonu preses darām, kur mēs presējam kartonus. Tas ir daļa no sustainability, daļa no nu, zaļi domājošās. Jā. Pirmkārt, 80% preces visas mums ienāk uz kartonu paletēm. Uz kartonu paletēm? Jā, koki, mēs ļoti minimāli izmantojam koku paletes, jā. Ir, bet nu, tie tikai 200%. Visi pārējie IKEA ražotāji principā preces liek glabā uz kartonu paletēm. Katram darbiniekam, jā. Kas šeit gadījumā strādā, papildus drošībai. Jā. Mm. Brilles, jā. Lai acīs nekas netrāpītu, arī austas skaņai, jā. Jo ir diezgan paskaļš. Labi. Labi, varam sākt, jā? OK! Matam iekšā. Gan drīz tikpat labi, kā to mašīnīti būs braukt, kur tu man atļaus braukt. Tā. Tagad ir četras lietas, uz kurām var mūžīgi skatīties. Saulriets, ugunskurs, man dēls maids un kā tiek smalcināts kartons. Kārtīgi pastrādāts vai kārtīgi paēst, es esmu paņēmis līdzi savu ēdienu. Super, jā, bet mums ir tāda priekšrocība, ka mums ir arī darbinieku kafejnīca. Ā, jums ir sava kafejnīca? Kā sava kafejnīca, kur ir mūsu ēdināšana par ļoti, ļoti nu, pieticīgām cenām. Skaidrs, ka tas ir fiziski aktīvs darbs. Un tā nav nekāda sēdēšana pie datoru. Darbs, kurā tev ir iespēja kustēties, tur ir jābūt precizitātei, tur ir jābūt arī ātrumam, jo tā ir arī tāda neliela sacensība ar sevi, manuprāt. Cik ātri tu to spēsi visu sakomplektēt, cik ātri tu to visu varēsi izdarīt. Un darbu var darīt arī pa naktīm, tā kā ja pa dienu ir kaut kādas lietas, studijas vai kaut kas cits, un cilvēks ir gatavs veltīt vairāk nekā 12 stundas no savas dienas dažādām lietām, ko paveikt, tad loģistikā var pastrādāt.